Redījumu sāksim ar jaunumiem no Jūrmalas. Šobrīd Sijā Rīgas ūdens veic plašas ūdens apgādes tīkla paplašināšanas darbus, lai pakalpojums būtu pieejams plašākam iedzīvotāju lokam. Veselības inspekcijas atzinumā ir norādīts, ka salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, Jūrmalā uz pusi ir samazinājusies dzeramā ūdens ķīmiskās kvalitātes rādītāju neatbilstība. Kopš 2013. Gada māja Jūrmalā eksploatācijai nodotas 4 dzeramā ūdens sagatavošanas ietaises, kurās papildus atdzelžošanas iekārtām uzstādītas arī nanofiltrācijas iekārtas, kas novērš ūdens cietību, samazinot sulfāta, magnija, kalcija, jonu koncentrāciju ūdenī. Ūdens, dzeramā ūdens kvalitāte Jūrmalas pilsētā ir ievērojami uzlabojusies, īpaši no pabeidzot otrās kārtas laikā paredzētās 4 dzeramā ūdens sagatavošanas staciju uzlabošanu un rekonstrukciju un ir mēs esam tātad ieviesuši vai izveidojuši nanofiltrācijas iekārtas visās 4 mūsu dzeramā ūdens sagatavošanas stacijās. Iepriekš jau pirmajā kārtā tika eksploatācijā nodot šīs redzamās ūdens atdzelžošanas iekārtas. Tam tagad ir pievienojušās arī nanofiltrācijas iekārtas, kas samazina ūdens cietību, runājot tautas valodā novācot sulfāta jonus. Tas devis ievērojam dzeramā ūdens kvalitātes uzlabojumu visiem tiem iedzīvotājiem Jūrmalā, kas ir pieslēgti Jūrmalas ūdens centralizētajiem ūdens apgādes tīkliem. Mēs saprotam arī to, ka Jūrmalā situācija ir tāda, ka ne visi iedzīvotāji ir spējīgi saņemt mūsu pakalpojumus. Mēs tātad arī otrās kārtas turpinājumā un paralēli strādājam pie trešās kārtas, tieši pie tīklu paplašināšanas. Un tīklu paplašināšana pat labāk intensīvi notiek Kauguros slokā, gar piekrastes ielu, un arī tūlīdz sāksies Kaugurciemā, un trešajā kārtā ir paredzēta tīklu paplašināšana Asaru Mellužu rajonos un Ķemeros. Tie ir tie galvenie mūsu plāni otrajā un trešajā kārtā. Jūrmalas ūdens apgādes tīkla uzlabošanas darbi sagādā īslaicīgas neērtības iedzīvotājiem, bet raugoties ilgtermiņā šie darbi nesīs ievērojamus uzlabojumus. Izmantojot iespējas, gribētu pateikties Jūrmalas iedzīvotājiem, arī tieši šo te rajonu iedzīvotājiem par pacietību, saistībā ar to, ka būvdarbu laikā tiek traucēts viņu miers un ierastā dienas kārtība, tur brauc smagā tehnika, roka tranšējas, liek caurulis, un tāpēc es gribētu pateikties viņiem par pacietību, iejūtību un sapratni, un ceru, ka mūsu pakalpojums būs viņiem vajadzīgs, derīgs un uzlabos viņu dzīves kvalitāti. Un konkrēti tātad galvenie šie te būvdarbu rajoni ir piekrastes iela, Mežmalas iela, arī pēc tam būs Asaros Mellužos. Bet lielākie, protams, pateicības vārdi jāizsaka ir šiem te šauro ielu iedzīvotājiem, kuri tiešām citādi šo te satiksmi nevar organizēt, kā nu teiksim, viņiem radot šīs neietības, tos darbus mēs nevaram organizēt savādāk. Ja? Jūrmalas iedzīvotāji tiek lūgti sekot rekonstrukcijas gaitai Sijā Jūrmalas ūdens mājaslapā www.jūrmalasūdens.lv. Šajā internet vietnē ir pieejama arī visa informācija par iespēju pieslēgt savas dzīvojamās mājas kopējam tīklam, tādējādi radot iespēju uzlabot dzeramā ūdens kvalitāti. Maģistrālie cauruļvadi un pievienojumu cauruļvadi šajos te manas minētajos rajonos Jūrmalas pilsētā tiek likti no jauna. Tur nekad nav bijis iespēja pieslēgties mūsu pakalpojumiem. Tagad tāda iespēja būs. Un tas ir pateicoties gan Eiropas Savienības, gan Jūrmalas domas, gan arī Jūrmalas ūdens līdzfinansējumam. Pirmām kārtām būtu jādodas vai jāapmeklē Jūrmalas ūdens mājaslapa, tur ir šī te informācija atrodama, jā, vai arī jānāk uz Jūrmalas ūdens tehnisko daļu un jāsaņem tehniskie noteikumi pieslēgumam. Tas arī ir būtu tas sākuma darbs, pēc tam tur viss tālāk tiks paskaidrots un visa informācija būs pieejama.
Ūdens apgādes sistēmas uzlabošanas darbi tiks turpināti, investējot nopietnus līdzekļus. Darāmā ir ļoti daudz vēl, ja. Protams, ka tas būs nedaudz, varbūt, ne tik lielā intensitātē, kā šī te otrā un trešā kārta, kas faktiski mums organizēja darbus mazliet pārklājās, ja. Bet, nu, mēs ceram, ka mēs iegūsim gan finansējumu, gan arī, teiksim, tā domas un Jūrmalas ūdens kopēju atbalstu tālākai projekta virzībai. Dzeramā ūdens kvalitāte ir viens no būtiskākajiem aspektiem kvalitatīvas cilvēkiem labvēlīgas dzīves vides nodrošināšanai. Jūrmalas pilsētā šobrīd ir spērts milzīgs solis, lai ikvienam iedzīvotājam uzlabotu tieši dzīves kvalitāti.